Tas bija. Kurš nevāk internetu? Nu, visu var slēgt laukā. Nu, jā. Bet līdz tam mēs vēl nonāksim. Es esmu sazīdus pēkšņi. Tu vaļ Aivars nemāk ko? Nē, nē, es. Tu loks. Ar šiem vārdiem mēs sāksim mūsu pasākumu. Žigājevs loks. Jā, es tā negribēju. Cik nominācijās ir Gutkovskis jautā? Mums būs nedaudz savādāk. Jo parasti mēs šo mūsu pasākumu veidojam laicīgāk, bet sakarā ar Jurija emigrāciju no Hūtas pilsēta mūsu plānu novīdīja. Latvijas futbola federācija jau paspēja uztaisīt ceremoniju, kurā principā bez lielajiem iebildumiem arī labākie dabūja balvas. Un mēs sapratām, ka dublēt vēlreiz to pašu, jo daudz diskusiju, ko kādās nominācijās pat nebija arī mūsu skaitā starpā. Tāpēc mēs nedaudz alternatīvāk pieiesim šim te visam pasākumam. Jā, es varētu mazliet 3-4 iemest, piemēram, gada dādzis mums būs Jokers, gada foto. Es nezinu, kāpēc LFF gada foto, nu, bija, pagājuši gadu bija vai kad bija? Bija kaut kad, es atceros. Teiciens, emocijas, gada transfers mums būs, neveiksmīgs transfers mums būs. Arī veiksmīgākais transfers? Sākums riktīgi alternatīvs. Nu, nekas, nu. Kaspars cerams, kādreiz runās, nezinu. Bet es nezinu, šitā vispār, es pirmo reizi tādu bildi redzēju, es nezinu. Neko nezinām, jā. Kristian, kā tev iet, kā tev tur Barona ielā? Man ļoti labi, mēs runājām šodien ar Žīgu, pat cik tā nelaidu, ka viņš dzīvo man tieši kaimiņos. Tad mēs runājām, Klau, varbūt abi kopā, bet katrs pie sava kompi, tā kā savā mājā. Jā, var. Šis ir arī apsveikuma tā kā pasākums, tad nodosim arī sveicienus. Un tad mēs vienojāmies, lai būtu mazāk iespēja, ka mums kaut kas tehniski parubās. Tad, nu, mēs paliekam katrs savā sienas pusē un... Burtiski nesen te vakar vai aizvakar bija, kad viss izrubījās, kā teica. Man nekas neizrubījās, bet nu kaut kāda tur katastrofa bija mums, ja? Ar tehniku. Māza katastrofa bija. Vēl es gribētu, tu, Kaspars jautāja, vai šinī raidījumā drīkst nodot sveicienus. Protams, ka drīkst uzdot jautājumus ar to arī PPK strīmi, laikam arī ir forši, ka mēs varam ar jums runāt brīvi un uzdot visu kaut ko. Un es piedāvāju jums arī savas versijas, izdomāt savas nominācijas un savus uzvarētājus. Un skaidrs, ka mums nevajag labākais vārtu guvējs virslīgā krolis, tas ir... neinteresanti, bet es domāju, ka pat jau labākai nominācijai, Aivar, mēs šodien rituli to ripuli nekruķīsim. Mēs varētu labākai nominācijai uzdāvināt kaut ko, Aivars izdomās tūlīt, un kopā varbūt piefiksēšu. Man ir lapiņa, labākās piefiksēšu, tāpēc rakstiet savas nominācijas un pasmiesimies, labi pavadīsim laiku. Nu? Un pirms mēs sākam, es gribētu pasveicināt futbolistu Renāru. Rolāns raksta gada transfers Žigājevs no Ventspils uz Rīgu. Labs, bet ne tik labs kā mūsu nominācijā. Nu ko, mums daudz. Žigi sasolīja 12 reāli, mums būs vairāk. Es sajaucu cīparus 2-1 nominācija. Un pirmā ir daudz runājam mēs PPK čatā. Jā, PPK čats arī divas nominācijas. Arī principā bija tie, kas balsoja, tāpēc, kas skatās, ja grib, piedalīties PPK nākošā gada ceremonijā, kļūstiet par Patreoniem un jums būs balstiesības. Bet mēs čatā daudz runājam un smējamies par Latvijas valsts vārda nešanu pasaulē sakarā ar kamanām, kas tagad tur cik 40 zelt uz vīkendā vai 4? Es... Būs vēl, būs vairāk, būs Eiropas čempis šajā vīkendā. Tā kā... À, Eiropas, ok. Nu tad arī mēs nolēmām saprast, kas no futbola vispār nesa Latvijas vārdu pasaulē. Varbūt tas bija RFS, Eirokausos vai Latvijas izlase. Un pirmā nominācija ir... Tūlīt mēs Aivars šodien pastrādāja kārtīgi. Es vairāk pastāstīšu par to, kā tas notika, jo mēs mēģinājām saprast, kurš Latvijas un futbola vārdu nes vairāk pasaulē. Un meklējām, kad ir aktīvākie bijuši pēc atslēgas vārdiem Latvija futbola. Googlē meklējami. Un
uz šo nominātu balvu iegūst jau visvairāk intereses par Latvijas futbolu, Latvija futbols, bija aprīļa beigās un maija sākumā, kad arēna Rīga norisinājas Final Four futzālā čempionu līgai. Ar to arī apsveicam. Līdz ar to mēs varam smīkņāt par to, vai mums šādi pasākumi ir vajadzīgi Latvijā un tā. Nu, re, viņi ir vajadzīgi, jo vismaz cilvēks ieraksta Latvija. Futbolu. Un RFS konferences līgā, redzi, zaudēja futzālam. Nu, bet tur kādi klubi spēlēja? Patiesībā, jā. Kas es pats nebiju uz to turnīru, bet tas jau bijis ļoti, ļoti forši viss. Barcelona, Benfica. Sporting, Benfica, kas ir ceturtais, kaut kas franču laiku. Kaut kādu franču, jā. Es tādu pat nezinu. Okay. Tā kā, jā, apsveicam Latvijas futbola federācija, kas dabūja šo turnīru uz Arēnu Rīga. Sports guru raksta, es jau gribēju jautāt, vai futzāls būs pārstāvēts gada balvā. Nu, mēs negribējām, bet mēs taču nemelosim, ka tā ir. Kā ir Dati tā ir. Nemelo. Davai ejam tālāk, 2-1 nominācija, negribas arī līdz pusnaktī šeit sēdēt. Gada izlaušanās šitā laikam ir kaut kur, jā? Trīs zvaigžņu balvā šitāda, vai nē? Tas ir brīvās cīņas federācijas balva pasākuma. Mums gada izlaušanās reāli. Gada izlaušanās, Žiga, kādi tev vēl bija kandidāti? Tā, kādi man bija kandidāti? Tūlīt mēs skatāmies, mēs ar tevi piefiksējām visu. Man grūti visu atcerēties. Gada izlaušanās. Nē, tur nekas nav pierakstīts. Ā, nav nekas tur pierakstīts. Nu, kas gada izlaušanās? Tu mani noķēri. Es Ā, nu jā, rekur, treneris Jurijs. PPK. Nē, mēs uzreiz pasakām, ka mēs sevi nekur nelikām. Nekur PPK, ne marketings, nekas tur vēl ir, ne labākais treneris, ne nekas nekur. Nekur nav. Lembergs. Tad, nu jā, gada, patiesībā, jā, gada izlaušās Lembergs, tas varētu būt labs. Bet gada izlaušās, ka mēs pateicām ar Žigu skaļšos vārdus, mēs abi vienā balsī pateicām vienu un to pašu. Arī versija Puriņš labs. Tā ir Latvijas futbola izlase, kura beidzot pēc ilgiem gadiem izlauzās no pagraba. Mēs to sen visi bijām pelnījuši. Mēs to sen ar atcerām acīs bijām gaidījuši. Beidzot, izlauzās. No pagraba, jā, tas vairāk nekā PPK, vai ne? Svarīgi. Kā asnīšs caur asfaltu izlīda uz C grupu. Bet kopumā beigas nebija labas, vai ne? Nu, nebija, bet labi, ka sākums ir pārāk labs, lai... Nu, labi, priekā. Es malc ūdeni, Žigrājos kvasu. Jurgis Kalns. Nē, mums ir alternatīva. Mums jūs neredzēsiet Kroli, Kalnu, Gudkovski. Nebūs. Bet viņi zina, ka viņi ir labākie. Viņi zina. Nu, neinteresanti. Tas taču nav interesanti. Tā kā mēs ejam tālāk. Gada transfers, un šeit bija daudz jau variantu. Nē, Kristiāna mums bija... Jā, jo mēs runājam par to, ka būtu... Spēlētāji Latvijas virslīgā, kuri pievienojās komandām pirms šīs sezonas, sezonas gaitā un reāli pārsteidz ar savu pienesumu komandas rezultātus. Mēs domājām vairākas versijas. Viena versija bija Torres, piemēram, kas no vasarā atnāca. Ne Kristiāns no Liepājas, kuru izdzina, bet Torres Rīgā uzbrucējs, kurš tur sita. Jā. Tamas gada transfers. Tas mums bija pie nākošā varianta, Tamas. Jā, arī Tamas apspriedām. Repakovska pievienošās PPK uz vienu spēli. Arī. Bet Babets. Davai pagaidām, varbūt kāds uzminēs, ko mēs ierakstījām. Man interesanti. Bez biļetes Florencē. Nu jā, tas bija sāpīgākais. Ja būtu gada sāpes, un šogad nav gada sāpes, man liekas. Ne? Tarasovs, kas savā arī gada transfers. Es Florencē varētu būt pie gada feila, jā, bet tur ir pārsteigt, nu tāds pārliecinošs uzvarētājs. Kur PPK merču var iegādāties? Pa pāris kausiem, ko Maivars labi strādā šodien ar komentāru. Steinbors, Miks Tomas raksta Ondoa. Šis variants varētu uzvarēt, ne? Vai ne? Un man liekas, ka mūsu domas sakrīt, Mik. Fabris Ondoa, lieliska sezona, absolūts pirmais Audis numurs, Audi izcīna arī kausu, arī Pendeles atvēra ieremaldos divas no trim vai tam līdzīgi, un
stabils sniega, un plus arī viņš ir ļoti skatāms vārdsargs, nu, man kā līdzvērtējiem no malas, viņš ir atraktīvs. Tāpat laikā ir varbūt labāk vārdsargi, kuri bez emocijām to bumbiņu noķer acis, ja, dara savu darbiņu. Mans nav interesanti kā fanam. Nē, Eduards, tu esi bijušais vārdsargs, te tu vari runāt pat kā, es tagad nejokoju un neironizēju goda vārds. Tu, kaut cik tu rāmī stāvēji, tāpēc, kur Akins nebija sliktāks. Bet harizma, tā ir, laikam, tā ir personīgas harizma, par ko mēs runājam. Oi, redzētu, kur Akinu Banzajā vai kā, kas tur tagad par Naktas klubu Daugavpilī, kāda harizma ir kur Akinu? Ticim. Bet par Rondo runājot arī čatā par šo, kā domā, būs viņš Rīgā, zinot, ka tagad mēs, nu labi, mēs varam pastāstīt, Stipič ir Rīga FC galvenais treneris, diez vai, ja mūs kāds skatās un nezinu šās ziņas, šīs ziņas, tad nezinu, ko jūs darījāt šīs dienas, Stipič ir Rīga FC galvenais treneris un zinot, kā forši viņiem gāja kopā Rondo Audā, Ko tu domā? Nu, tīri, bez, man arī nav nekādu insaidu, nekādu vispār, un zinot Audas un Rīga labās attiecības, cik procentus tu liktu, ka ar visu to, ka ir Matrevits, Ozols, Puriņš, Orols vairs nav, trīs vārdsargi ir, ot, kādas tavas domas? No manas domas būtu tādas, ka es domāju, ka viņam no Latvijas virslīgas būtu jāpazūt pēc idejas. Jo viņam bija laba sezona, es domāju, ka viņš Latvijā vispār nokļūtu ajavas, lai ka viņš bija pēc traumas, laikam un bez spēļu prakses. Atguvu formu, labā formā ir, nu, ka man ir vecim 30, cik spēles Kamerūnas izlasē bijušas, ko viņš dar Latvijā? Apīnītis raksta, ka Žiga Auda jau ielika, ka pagarināja Ondoā. Pagarināja ko īri, jo līgums te viņam bija Rīgu, tāpēc viņš nespēlēja pret Rīgu. Jo Auda bija ievatu sociālais tīklos ar Ondoā tādu, redzēja. Tipa tāds kaceklis, ka neko nepasaka. Un pēc daudz punktus varētu būt gan arī visu labu, vai arī tu paliec. Nezinām, gaidām ziņas no Audas, jā. Kur Akins no basketbola apsarga par vienu no top vārsargiem ar sausā sēdī. Lodzu! Un šeit vēl ir labs no Kārļa. Gada transfers izlases futbols no Daugavas stadiona uz vienu spēles konto. Atpakaļ skonto. O, jā! Jā. Bet tas tiešām gada transfers. Nu ko, šāpojam tālāk? Kādas jūsu domas par gada izgāšanos vārsargam, jeb sezona nekādā? Kas mums bija tādi? Davai pa klubiem ejam. RFS, nu Steinboram bija tur divas kļūt, viena izlasē, viena tur, bet viņš cik glāba. Ok, Rīgā. Pirms Steinbora, kas tad kā tam Černevskam gāja? Nu, viņš tādus privozus netaisīja, bet neglāba. Es tā nu, viņš, jā. Jā. Orols, Kaspars, Orols nespēlē, viņam ir trauma, viņš principā izlaida visu sezonu. Ozols. Nu, Ozolam tur vairāk ne ar futbolu saistīts, man liekas. Jā. Mātas kas soli. Vēl? Jā. Nē, nu... Nē, nu nē. Nē, varbūt it kā varbūt šis tā jaunais Facebooks. Bet tā nebija viņš gūp pieredze. Nē, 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 beidz, Kristēn. Viņš tur sākumā bija viens no labākajiem. Vilds sākumā, jā. Jā. Tā, kas mums tālāk? Gada neveiksmīgākais transfers. Un te mums bija vairākas versijas. Te mums bija vairākas versijas. Jā, mēs... Piemēram, Šimkovičs. Šimkovičs, mēs pagājušā gadā viņam iedevām balvu, nodevām rokās patiesībā balvu kā labāko virslīgas spēlētāju. Un, nu, viņš ir kā beidz, aizbraucas uz dzimteni, tad atgriezās, bet tas vairs nebija, viņš varbūt nebija slikts, bet tas vairs nebija tas Šima, nu tas Šima, kas bija pagājušā sezonā. Kas vēl? Lakavičs bija, kurš arī Spartakā bija, nu... Spartakā skaitījās vispār labākais spēlētājs un viens no labākajiem visā virslīgā, un es personīgi gaidīju vairāk no viņa Liepājā. Jā, viņš tur kaut ko iesita, sasita, bet nu... Viņš spēlēja, bet es biju gaidījis spilgtāku viņa sniegumu. Bet tomēr, mēs mazliet nospēlojām, laikam Kaspars Dubra arī piekritīs, ka viņš arī gaidīja daudz vairāk, daudz spēles laika, kaut vai. Un it kā sāka spēlēt, bet nu dīvaini, ka tu spēlē izlasē, nespēlē klubā. Pirms tam Ukrainā spēlējis, nu, tā kā skaitījies visu, tu esi tā kā Kaspars Dubra, un tad nokļūst fucking Latvijas čempionātā un netiesi pie spēles laika. Un tas ir tāds, wow.
Šeit labs jautājums. Vai paniš bija tā, paga, šeit kaut kas sāk man bakstīt. Un vai paniš bija tas, kas iepriekš arī, jā, jā. Šis arī bija viens no kandidātiem, Kristians, viņu arī pīnē. Bet, nu, viņš spēlē, viņš kaut ko tur arī palīdzē grupā tikt un tā tālāk, man liekas. Šeit paga, šeit jāpiefiksē variantu, šeit ir gada labākais apsargs. Es to pierakstīšu, gada apsargs. Un tur vēl bija gada bārmenis, man liekas. Gīts jāklā. Gīts Jankovskis. Tiem, kas nezin, Gintam bija konflikts ar apsargu spēlē RFS, es neatceros, pret ko konferences līgā, viņu tur uz zemi nolika un draudzeni vai sievāt vai no, es nezinu, arī tur iesaistīja grūda un tā tālāk, tur viens tāds dalbāns bija un tam varētu, jā. Gada telefonu sāruna, okay, gada sāruna un bārmens, jā, bija tur? Jā, gada bārmens bija. Gada bārmens. Labi varianti, labi varianti. Reku, kad LFF pasniedza, mums būs. Ja LFF nedara, mēs daram. Labi, tā mēs izgājām cauri neveiksmīgākajam transferam, bet tagad mums būs vienkārši gada fails. Gada fails. Gada fails, kandidāti bija vairāki. Jurijs Žigājos, Florence viens no kandidātiem bija, bet tā, kā mēs sevi neliekam labā veidā, tad arī sliktā mēs nolēmām sevi nelikt. Dodo vizinās Šmigā, ne, bet bez tiesībām, laikam, ar mašīnu Liepājā, ja? No arī nerātnes. Fuj. Jagodīnskis mācās, ir back in Twitters. Tas pat no gada fails, viņš jau visu neko nepareiz nepateic, bet tas bija tāds, ka visi, what, kā tu tā var teikt, šausmas. Finks nedabūja zālīti un aizbrauc atpakaļ no Latvijas projām, tā kā. Bet tomēr viņš atbrauc ar Geļiku. Jā, reku gadu garākā rindu zālu futbola spēlē, arī tas bija alus fails maksimālākais. Kristian, Finks nopelnīja, nezinu, kad viņš tur ieradās Rīgā, janvārī, februārī? Viņš trijos mēnešos nopelnīja. 4. janvārs. Ā, janvārī, ja? Nopelnīja vairāk nekā... Gada visa problēma risinātājs, kuram sūdzās par visām futbola failiem, Jurijs Žigājovs. Nē, šogad, starp citu, bija mazāk. Šogad kaut kā nezinu. Vai es vienkārši... Bija ļoti mierīgs gads bija. Es mazāk atbildēju. Gada fails, visi niči, jo patiem nevar priecāt. Jurgim Kalnam veltītu nomināciju. Ļoti labi. Bet sezonas beigās mums kāds personāšs vienkārši izdarīja un... Visu labi, tu vai teicīt, es pelnīju šo balvu, līderis, malas. Jep, nu jūs zinat, par ko ir runa, vai ne, Ozols Valmierā. Nu, un bilde piemeklē. Tā sev sapist, kā saka, publisko tēlu, karma, publisko tēlu un iespējams arī karjeru, nu, un pašam to izdarīt. Nu, tas ir darām, spēcīgi, gudri darām. Puika arī ir kadrā, bet bija atvainošanās, Nu, bija, es saprotu, ka, bet nu vienkārši kā tas sanāca, tas bija tā, ka nu, tu paņem uzkāp uz zariņu, paņem zāģīt un piu! Gada fails, vārtu svinēšana ne pie saviem faniem. Jā, tas bija kaut pagā, a kas tad bija? Michaelsons teica, ka kas skrēja ne pie faniem? Par ko bija runa? Nezinu, nemāku pateikt. Gada interesantākā virslīga spēle, starp citu, šito varētu, to vajadzētu atcerēties. Daudz bija šogad, es ļoti ceru, ka nākošu gadu būs arī tikpat. Ne, zin kā, nākošu gadu mums vajag darīt tā, Žiga, mums vajag prasīt čatā, paprasīt kādu laiku pirms šīs tiešraides tā kā pajautāt, lai iesaka nominācijas, un tad piedomāt to, kas viņas varētu tā kā... Neforši, bet nevajag aizmirst, cik daudz ir glābis Latvijas izlases apīnīti. Mēs tikai par šo gadu un arī, jā, šogad bija tā spēles. Nē, šogad nebija tā spēles. Par Turciju tas bija pagājuši gadu. Nē. Un šeit es ceru, ka neviens nefainosies par šitām visām nominācijām. Tas ir vienkārši tā. Nu. Pret HJK nesvinēja pie faniem. Ā, pareizi, aizkarēja tur
pie tās sintētikas. Ok, davai tālāk. Kas mums tālāk? Gada emocijas. Kas tev šo? Gada... Mana emocijas bija vairākas, bet, protams, man pauri nonesa konkrēti viena epizode pēc basketbola spēles Latvija-Turcija, kad mēs ar draugiem sēdējām restorānā Zelta Ķilava, kur bija nuīrēts uz privāto pasākumu projektoru, un mēs tur vienkārši sajukām prātā, es kaut ko tādu emociju izvirdumu, man liekas, es necerēju, ka būs par FKPP, kā Betsēf, kaut kas ar tu, par Ķilavu, par kaut ko tu. Nu labi, šeit laikam viss neinteresantāk, un visiem skaidrs, ka tas bija kaut kas nereāls vispār. Sākot, tas bija beigas. Ar to sniegumu, kas bija, un blā, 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 jā, šeit arī raksta Belfasta, un, nu jā, šeit, es domāju, ilgi mēs ar tevi nedomājām, vai ne? Nu, jā, bija arī vēl pāris citi variāni, bet tas pat neizskatījām, jo tiešām tas bija tāds, o, lūdzu, piemēram, Kasparam, tas ir teica celtnieka last game, nu, vēl uz kaut. Nu, kur ar gāja, manuprāt, jā, nu, kur tur viss bija pēdējais, jā. Jāp. Gada emocijas ir FS spēlēs. Spēles iet līdz tiesneša svilpai, nevis 75. minūtē. Belfasta, jā, rekord. Nu, tas bija mind-blowing, kā saka. Gada fēles LFF un izlocīšanās par Z, Burta un Karogiem. Man liekas, ka nebija tur nekādas izlocīšanās. Tur vēlāk visi taču saprata, ka tur... Nē? Man... Nē, nu, tur bija, man liekas, tur bija tas variants, ka... Tā kundze no tās komisijas, juridiskās administratīvās vai kā viņa, DK, tur bija izlēsts formulējumu tādu principā, ja, ka nu, tur konfliktiņš un tā, un tas izsauca fanu un PPK komūnu, zinu, lielu dusmu par to, ka nu, nesauca lietas īstajos vārdos. Nu? Nu, varēja būt arī kandidāts. Kristēn, ejam tālāk, mums divas vienas. Ejam tālāk. Nē, nākamā nominācija būs gada mārketings. Jeb kā klubs strādā ar saviem sociālajiem tīkliem, līdzjutējiem un tā. Šo nomināciju mēs atstājām Aivara ziņā. Teicām, Aivar, viss uz tevi. Nejaucāmies iekšā vispār, mēs pat nebalsojām. Jūsprāt, kuri klubi šogad ir vislabāk strādājuši ar saviem līdzjutējiem, jo mums bija vairākas versijas. Mēs izskatījām arī tādu mazu brīdumu, kā Māra, kā organizē savējiem visas spēles darīšanās. Saldus līva un dara foršas lietas. Tas pats arī RFS, Rīga, lielie mači, kas bija Eiropas mači. Super foršas lietiņas, bet Aivaram pirmā ideja bija, ko es biju palēdz garām. Pirmo, sākumā Aivars gribēja šo savu balvu par mārketingu. Mēs jau šokā, bet patiesībā nekas brīnumais tas nebija. Dot Marijai no LFF par vlogiem, kas gāja izlašu spēļu vlogiem. Jurijas taisīja tādu dzību, par ko viņai tur nekas nav, what the fuck? Un, jā, bet atzīsim, jā, šī viņas darbošanās no spēļu vlogiem. Kinda kaut kas jauns priekš LFF, jā, forši. Taču... Beigās skatāmies, kā Aivars pārdomājis. Un Aivars savu mārketinga balvu par darbošanos atdod Valmiera FC. Apsveicam Jāni Līgatu un ko. Jā. Aivis, Jānis Līgats. Un davai atgriežoties jau beidzot PPK čatā. Beidziet būt kā, nezinu kas, jūs tak čempioni, johaidī. Nezinu, neslēpšu. Aivaram bija daudz visādu variantu. Es varbūt arī uzspiedu kaut kādā veidā, bet vienalga Aivaram bija pēdējais vārds. Manuprāt, manas gaumes lieta ir visi Valmieras soctīkli. Un tad, kad vēl es par šo biju vispār aizmirsis par tavu kolēģi strādu, jo tas jau bija kad, tas sanāk gads atpakaļ gandrīz vai viņi pirms sezonu šoku. Tad viņiem bija tur futbola golfs, tad viņiem bija... Vēl kaut kas ar to GoPro, viņi, kas nekas tāds nav, bet viņi to dara. Jānis Līgats ļoti tur ieguldās un Aivi viņi... Un ir... arī Liepāju, gribu uzteikt Liepāju, jo man liekas... Otrajā sezonas... Jā. Sezonas gadā kaut kas viņiem pamainījās un Liepāju sāka veidot video, arī Instagramā strādāt un parādījās pēkšņi.
Un ka momentāli pamanīt, ka, manuprāt, nomainījās cilvēks, kas to darīja, jo momentāli rokraksts nomainījās, un tas viss kļuva tā atvērtāk un vēl pieejamāk. Tā kā malači strādājam, darbojamies. Skaties, šeit redzi, nu man nepiekrīt. Aivar, nu redzi, cilvēki tev nepiekrīt, ka tā ir Valmiera. Toši ne Valmiera. Nu, redzi, mēs tāpēc sakām, mēs visu uz Aivaru, jā? Jā, jā. O, strādam šodien dzimšanas diena. Sakritība? Nē. Nav tā maza storija. Raimonds kaže, tā maza storija, gada mārketings un ne pirmo gadu. Rīga FC arī nemazāk slikts materiāls. Beidziet man, Aivars izvēlējās viss, Aivaram arī rakstiet privāti. Liepāja nekas nemainījās, vienkārši sāka skatīties uz Liepāju. Lūk skaisti, Viktors Dobrcovs rakstajā pa Liepāju. Cilvēks bija tas pats, treneris nomainījās. Es tā lasu sam rindiņām, ka vienkārši iepriekšējais treneris īpaši nevēlējās, ka komandas gaitas tika atspoguļotas uz āru, blā, blā, blā. Kaut kāds vecs sačākstējis sakārnis laikam bija bijis treneris. Es tagad nopietni, man ar atmiņu, man visi tie treneri Liepājā. Kas bija pirms Tamaza? Nu, pirms Tamaza nebija tas Baltkrievs? Jā, Alševskis, viss. Jā, ok, varētu dīvaini. Likās, ka tāds atvērts. Likās tāds atvērts, jā. Bet nu gan, maz priekšnosums, jo vakar mēs rakstījām čatā naktī kaut kādas idejas, un Aivars vienkārši sāka rakstīt random savus tekstus čatā. Līdz ar to es citēju vakar nakts Aivara mazās alternatīvās nominācijas. Jautājums, kas ir ietekmīgāks Latvijas futbolā? Dainis? Jo viņa padotie mīž balsot par kādu citu, kā gada treneri. Vai Dobrecovs, kurš ar tvītu palīdzību bija vīdes spēlētājus izlasēs? Jā. Varat atbildēt droši. Kurš ir lielāks boss? Nominācija gada olas. Uzvar Oļegs Hramovs, kurš atlaida Zuntneru. Nominācija gada mīziens. Uzvar Oļegs Hramovs. Kurš kopā ar Zuntneru neatlaida tā mazu. Nominācija gada metiens. Liepājas fanu ūdens Jakotam. Jā, šis gada bija. Gada uzmetiens. Daugavas jums, kurš pī, vispār nav jums. Tu vari lamāties, tas ir YouTube. Ā, jā, kurš vispār pī, nav jums. Gada bārmenis. Vadims Ļašenko izlases spēlē. Jā, viņš tiešām stāvēja pēc alus feila, stāvēja pats un pirmajiem faniem deva aliņu. Paldies. Gada ekskursants. Supernova virslīgā. Ha, ha. Gada feils izlases spēles laikā Aivaram izsirt plecu, izsauc taks, bet pāris viltiem atpakaļ saka viss kārtībā. Gada ieteikums. Uzvar Dzirta Sēncis ar FKPPK fanu sūtīšanu uz Krieviju. Gada atklāsme, Jurijs Žigājevs, es neesmu nekāds suns. Jā. No bija tāds citāds. Gada eksperts, Aivars Barānavs ar Valmieras prognozi par uzvaru virslīgā. Vienīgais. Nu. Rekur mums jauns poetrions, Roberts Kalnieks. Paldies. Un ēpests atnāca, jā. Un kārtām kājām dibenē. Ar kājām dibenē? Gada dzērājs. Tā, mēs te laikam kaut ko atpaliekam no cilvēkiem. Gada teiciens būs, Valter. Valter, gada teiciens būs. Tā, kur mēs apstājāmies? Mēs apstājāmies pie... Nu jā. Nākamā gada stadions Vecmilgrāvis. Jā, Akadēmas stadium. Yes, noteikti. Nākamo balvu mēs laikam personīgi gribētu ar Kristiānu un Aivaru un visu PPK kustību cilvēks. Tā popularizēja PPK tēlu ar keponiem, ar reklāmām piedalījās, neprasot par to vispār nekāpēj, kas gāja uz spēlēm. Un par to laikam arī viņš netika izvēlēt Supernovā. Ralfs Eilands pat pie Rēdera stāstīja par PPK. Un kad uzvaras piemērķi vietā ir jābūt stadionam, kurā spēlēs FK PPK.
Ralfiņ, respekt. Tāpēc Ralfam liels paldies par jā, popularizāciju par mūsu vārda nešanu. Ot, viņš nes vārdu, jā, to varētu arī tur. Tā kā liels paldies Ralfam Eilandam. Gada mīļākais, oš, oš, tas ir ļoti bāršis, šo jāpīt. Gada mīļākais, Mārcis Oš. Ā, es tikai zinu, ko es neizdarīju, nepierakstīju, kas to rakstīja. Nu, es ceru, ka nebūs mānīši. Žiga, aktieris ierādīja vietējo ieci. Nu, es šito jau sen zināju, sievai ierādījām. Sieva bija priecīga, jā. Gameris? Gameris arī. Gameris ir mūsu štata darbinieks par velti. Kurš... Gada Auda, jā. Viņš ir gada Audas fans. Kurš paralēli ir RFS fans un, nu, jā. Gada atklājums futbolā. Redz, kāds tevi tikai es, šogad? Es neesmu spēlējis šogad futbolu. Nē, nē, veselību nedāju. Labi, nākamais, ejam tālāk. Mums ir Kristiāna izdomātā nominācija. Gada nezin, ko grib. Nu, bieži ir tā, ka mēs nezinām, ko mēs gribam un kas mēs esam, uz kuriem mēs ejam, kas mēs gribam būt un tā. Un šo mazo balviņu gada nezin, ko grib, es no savām rokām gādīgiem pasniedzu FK Spartaks Jūrmala, jo viņi šīs sezonas laikā izmēģināja 4 dažādus trenerus. Tas bija, es pat mēs vakar ar Kristiānu gatavojoties, runājot, es pat nevarēju atcerēties, es aizmirsu, ka bija tāds Lagožnīs šogad. Kaut gan es ar viņu arī kaut ko, man liekas, ka tas jau bija ļoti sen, bija Lagožnīs, bija Flora, bija tas tāds nu, tas, termin. Bet viņš tas pats spēles bija, bet vispār nepamanījām tā. Uzvārds uz B, man liekas, un beidza Spartaks ar kļavu, un laikam beidza tā kārtīgi, jo... Kļava varētu būt attiecībā uz gada treneris īstermiņā pret apakšgalu komandām, ja? Jo... Spartaks zin, ko grib, nemaksāt algu. Ne, es dzirdēju baumas kaut kādas vakar, kā šatā ierakstīja, ka no pat esot samaksājis Spartaks pa 10 mēnešiem spēlētājiem algas. Nezinu, vai tā ir taisnība, kāds zin. Es tam neticu, bet rakstiet komentāros. Kas tur ir? Es neredzu. Nu, te jau pa Spartaka klubu visi krāgā metās, bet nu nav ko. Nu, gada lielākais neizmaksāta algu skaits FK Spartaks. Premanis un Vār. Es nezinu. Vār. Gada Aliņš futbolā. Gada visvairāk izsiltīto aplūkšanu skaits FK Spartaks. Ok. Labi, es izlaidu vienu nomināciju, tā kā mēs atgriežamies mazliet atpakaļ. Nākamo nomināciju salcerīgā balsī stāsts Jurijs Žigājevs. Kāpēc es? Jo tu Labi. Tomēr skaities žurnālists. Es neskaitu žurnālists, es esmu pret, mums iedeva balvu, nu tālu man uz palodas stāv par gada, kā bija futbola popularizēšanu, jā, tam liekas tāds. Un zem kā gāja arī, kā mums skaidroja, futbola. Tur bija visi. Jā, manuprāt, tas nav pareizi, manuprāt, pirmkārt, mēs ar Kristiānu neesam žurnālisti, nekādā gadījumā, es tur neuz ko netaisos pretendēt, futbola žurnālisti mums ir, jā, daži, varbūt 5, teiksim, maksimums 5, maksimums, jā. Bet tas ne, Igors ar Mielke, bet tas nenozīmē, ka viņus nevajag atzīmēt, un to, ko dara Agris Suvais, De Edmunds, tas pats Uldris Trautmanis, kurš bija pagājušā gada, ne, nu jau aizpagājušā gada labākais futbola žurnālists. Nu, vajag par to teikt paldies, vajag to atzīmēt, lai cilvēkiem tālāk arī skaidrs, ka tā nav galvenā viņu motivācija, bet vienalga, manuprāt, un vēl viena lieta, kāpēc man likās, ka tās ir tradīcijas. Futbola žurnālists bija, nu, cik es atceros, vienmēr bija, nu, mēs vēl smējāmies, ka Edmunds ir tur 11 reizes vai cik pēc kārtas labākais. Jā, varbūt Edmundam tas nav svarīgi, bet vienalga. Tāpēc man liekas, ka šo jāatgriež LFF, ja viņi nedara, mēs darīsim. Un
gada žurnālists šodien, šogad, pagājušo gad ir... Mums bija diskusijas, starp trījiem mums bija diskusija, jā. Mēs diskutējām par to, Edmunds veic fantastisku šo te analītisko darbu, analītisko pusi. Jā, bet Arkādijs savukārt tā kā full time, vairāk tā kā par šo tēmu full time. Edmunds tomēr ir hobijs, viņam paralēli darbs un vēl vispārējais. Un Arkādijs ir nokomentējis anormālu spēļu skaitu šogad. Kā komentētājs plus, mums bija 50-50 un tad pateicām vienu argumentu. Katarā. Fucking Arkādijs bija Katarā uz 29-7 spēlēm. Un tā kā Arkādī, mēs šogad atzinību dodam tev. Bet padalies arī ar Edmundu, jo jūs esat futbola bumbas. Nu. Jā, un es otro gadu balsoju par, es, kad mēs sākām šito apspriest, es domāju, ja es otro gadu pēc kārtas pagājušu, kad es tajā LFF balsojumā balsoju par Arkādi un arī nevarēju izvēlēties. Edmunds varbūt jau uz mani sāks apvainoties drīz, bet Edmund, tu esi labākais. Un kad jūsu futbola bumbu apskats būs, ko jūs pie Grianda tur filmējāt? Vai atpakaļ jau. Arkādijs nevar apstāties komentēt. Arkādijs šodien nav starp citu. Paldies Dievam. Jā, bet es piedāju, lai paņemt lielu adatu, tādu garu adatu, ja? Un vienkārši sašūt Arkādu un Edmundu kopā. Nu, tad... nu tiekaši tā brutāli, jo... Nu, tad būs vienkārši mazliet resnāks Arkādijs. Nu, tieši tā, jo, man liekas, Edmunds, nezinu, vieglas, un pat Arkādijs nepamanīt, ka līdz tāds Edmunds ar blociņu un analīzi raksts sēž blakas. Nu, super pāris, ideāli. Viens cilvēks. Arkādijs 2003. Gada nemīlētākais žurnālists Latgalē, un to mēs atceraties man par šito pastāstību, kāpēc to raksta BFC fans, par šito tālāk. Tā kā Arkādiju apsveicu, davai turpini maukt, turpini komentēt tikai lūdzu un ne hokeju. Paldies. Jo nevar skatīties, es skatos hokeju un nevar ciest, kad viņš komentē, viņš neko nihkerā nerubī. Nu ko, gada dādzis? Jā, skaidro. Gada dādzis. Gada dādzis, es šādu nomināciju ieliku, nu, es savā prātā sadalu Latvijas futbola virslīgu divās daļās. Top 5 un otrais top 5. Ja. Līdz ar to gada dādzis saņēmis komanda, kura, manuprāt, atņēma visvairāk dzīvi pavojāja top 5-niekam, tiem, kuri mēģināja pa medaļām cīnīties. Tā kā. Un... Visi lai pamin cilvēki. Paminiet. Kurā no otrā piesnieka komandām visvairāk pabojāja dzīvi lielajiem klubiem? Šeit par Arkādiju un hokeju. Nominācija gada komentētājs būs. Tar citu visi suņi. Laba ideja. Un es atdotu šo Agrim Suveizdam. Tukums. Jāp. Jo es nu pat izskatīju sauri pirms šīs pārraides statistikai, un Tukums šo sezonu divas reizes uzvarēja Audu, divas reizes uzveica Liepāju, un pēdējā aplī neizšķirta ar RFS un Valmieru. Nē, Tukums vispār. Es neatceros tieši, bet man liekas, es viņus liku tur 9 vai 10. Man liekas, ka 10. Es liku laikam Supernovu, un Tukumu es liku 9. Tos, jā, man liekas, ka jā, bet visu cieņu. Nē, vecīt, nē, tu liki Spartaku apakšā, jo pirms tagad bija jāiesaist prognozes par spēlēm. Spartaku 8. liku. Jā, jo tagad bija jāiesaist prognozes, mēs tieši tikāmies sarunā ar vienu Spartaku spēlētāju, kurš šeit tur dirsā, viss tur viss tik slikti, mēs būsim pēdējie, un tad nu mēs arī ielikām tā kā. Tas, kurš tagad ar Supernovu parakstē līgumu. Kas to vēl aizina? Gada nesmukākais logo. Supernova, uzreiz šeit nav, šeit neitras, šeit nav nekādas, lai Engelis Jānis neapvainojās, bet šeit nav nekādas vispār konkurences. Supernova ir nesmukākais logo virslīgā pēc manām domām. Nepagada pārējiem visiem ir daudz smuki, nu, es varu pat Tukuma arī neesmu sajūsmā, bet viņš ir vēsturis, viņš ir ļoti sens tā kā jau, manuprāt. Nu, Supernova arī. Gada dirsa? Kas par gada dirsu? Nu, super, nav, es nezinu, ja, tāda jūras zvaigzde. Nē, nu, super, bērniem patīk, pamatā tas ir bērnu un jauniešu sporta skola, nu. Nē, Sūklis Bobs, sveiki, sveiki, virslīgā.
Supernovai bija sava himna, jā, viens Dalbāns sarakstīja kaut ko tur, jā? Idiots kaut kāds idiots, jā. Ejam tālāk. Tu negribi par himnu parunāt, par tonu? Nu, nē, nē, nē. Nē, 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 nē. Es varu pateikt tikai vienu, ka mēs šodien sarunājām FKPPK pārbaudas spēli pret Supernovu pirms sezonas. Jā, un pret Līvo un Saldu arī. Mums jau ir sarunātas. Jā. Man liekas... Divas pārbaudas spēles. Man liekas, virslīgas komandām dažām vēl nav sarunātas tik daudz pārbaudas spēles kā mums. Spartakam logo sūts varētu tā būt, jā, bet neatceros. Piedomā, Aivar, Aivar, ja tev ir laiks izdēļ tavu, paņēju Spartaka logo un tā jūras zirdzība, ja tā iemontēs sūdu. Nē, saliec kopā Spartaka un Supernovas logo. Spartaka ir okay. Labākajiem logo? Nu, okay. Fons tik jāuzsūdē, ok, redziet, Aivars, mēs varam svieties pa Spartaka logo. Aivars tur ir iekšā, viņš saka, tā ir štelle. Tā, mums tālāk ir gada pārsteigums, un šeit mums arī, mēs pat aizmirsu, nevis mēs, bet es aizmirsu par vienu pārsteigumu, un es tagad redzu, ir gada pārsteigums. Jā, gada pārsteigums. Kas ir pārsteigums? Nu. PPK, pirmā vieta trešajā līgā ir pārsteigums? Nu, nerunāsim par PPK šodien. Mēs... Nē, ir pārsteigums, lai saprastu tavas... Man ir pārsteigums, jā. Bet... Supernovas pēdējā vieta ir pārsteigums? Nē, nav pārsteigums. Audas kaus ir pārsteigums? It kā jā, bet tāpat laikā, nu, viņa nebija sūdīga galīgi. Nu, viņa bija labi. Ar ejam tendenci. Laizāna superspēle, nu... Cik tas var būt Spartaka komandā? Tev bija pārsteigums? Man bija pārsteigums, ņemot vērā to, ka šosezonu Laizāns bija piektais vecākais spēlētājs virslīgā. Viņš nospēlēja šogad visas 36 spēles, un viņam bija labākā sezona viņa karjerā, manuprāt. Mm-hmm. Un tas, ka pirms iepriekšējās sezonas viņš gribēja beigt karjeru, ja, un pārnākt pie mums, tad vispār man pārsteigums, jā, un cepuri nost vaļīgam Laizānam. Mm-hmm. Kas nebija. Vēl? Tukums. Tukums man nebija pārsteigums. Tukums. Man bija pārsteigums. Es viņus liku kaut kur, nu tā bija 6. 8. Vieta kaut kā tā. Kas vēl? Rēzekne izkrīt no nākotnes līgas, tev bija pārsteigums? Man bija. Bija no sākuma, bet pēc sarunas ar Laizānam maksāja visu citu algas, tāpēc spēlē. Ar Arkādiju, kad parunāju, sapratu, ka tas nav nekāds pārsteigums. Labi, davai, mēs sākam, kā ir. Grobiņa apspēlē Liepāju. Nu, man tas bija pārsteigums, ļoti liels. Kausā, jā. Tas vēl zinot, ka tas ir derbijs, ka tur ir Dobriks. Dobriks tā pateicu, it kā es ar viņu esmu alu dzēris. Dons Dabrio. Tu esi, tu esi, jā. Jā, tad var, tad Dobriks. Nu, tas bija liels pārsteigums, un tad vēl bija tikko atnācis Tamas, kas arī, man liekas, nu, tas tā piedot tādu. Tāpēc, jā. Jā, absolūti, man arī bija gada pārsteigums, kaut kas ir arī Žiga uzvalkā bija pārsteigums, jā. Gada nepārsteigums, meta pārspēlēs. Bet jā, nu, tas, ko izdarīja Grobiņa Liepāja, viena spēle, tas, un tā ir tā kausa burvība. Vēl pārsteigums. Arnes Ozoliņš raksta, pārsteigums Stūglis nekļūst par čempionu. Jā, Arne, tā ir, jo viņš ir īsts. Gada skaļākā pārbauda spēle. Pret Supernovu, bet jāsaka, nav jāmāna cilvēki pret U8. U18 pret jauniešiem spēlēs. O, Viktors ir ieradies. Viktor, tev paldies par patīkamām emocijām un ceru, ka jūs būsiet gatavi virslīgai. Nebūs. Ja nu kas? Nepadirsīsiet visiem pēc kārtas. Nu, es neticu, ka tā var būt ar Liepājas jauniešiem. Viktor, uzrakstīja, ja nav noslēpums, kas būs Grobiņā nākošu gadu, kas tur ar jums trenējās un tā tālāk. Viņi arī, es pieņemu, ka viņi gaida pašlaik, tā gluži kā Supernova gaida pašlaik, vai viņiem būs šans virslīgā vai nebūs. Ir kaut kāds deadlines? Tur čatā es redzēju, nebija laika iesaistīt. 30. janvārim klubi iziet licencēšanas procesu. Tā kā. Un ap to laiku būtu jābūt skatrībai, kas notiek ar Jelgavu un Spartaku.
Jā, Kevins Frīzenbihlers šodien prom no RFS atgriežas uz Lehija Gdaņski. Pārdeva. Laba komanda. Nu, tur spēlē Laizāns mūsu pieminētais, Lukjanovs, Šanovičs. Tur tagad spēlē Tobers. Ah, ok. Jā, bet man liekas, ka viņiem šogad nevisai iet. PPK bija iespēja pieteikties virslīgai. Bija zvanīja, piedāvāja, bet pagaidām mēs nopauzējam, neesam gatavi infrastruktūru. Uzcelsim savu stadionu. Vai nopirksim? O, Viktors Dobrats saka, grobiņā būs visi Liepājas čaļi. Ainārs Virgi būs, teiksim, spēlējis, jā, vēl tur daži veci. Labi, labi, joks. Tītenbergs nav Liepainieks, Viktor. Un, protams, grobiņas. Ok, a kur spēlēsiet? Grobiņā vai grobiņā taču neļaus droši? Es beidz cīncināt. Paklau, Jelgava vēl nav pilnībā nomirusi un Spartaks arī vēl cīnās, jā? Tu jau uzreiz, kur spēlēsiet. Pašlaik viņi ne tu nav vislīgā, ja? Ja tu gribi Verpakovski, tad tev jārunā ar kluba direktoru. Viņš piedar šobrīd PPK vēl ir pieteikumā, tāpēc jāsarunā kaut kas. Stipiņš gada treneris. Par gada treneri mēs vēl parunāsim. Tā, tālāk ejam. Žiga. Tu neesi skaties no scenārijā. Nē, par gada treneri mēs neparunāsim. Es zinu, bet nē, parunāsim. Tā slavenā. Gada nepatika. Gada nepatika, tas varētu būt tā, ka mums visiem ir kaut kādas nu, komandas, kur nekā personīgi vienkārši besi ārā. Nu, kaut kas tam vajadzīgs. Ja? Un mēs kā mazu provokāciju PPK šatā iemetām visas 10 virslīgas komandas, lai sabalsot tur... Liepājnieki balsoja, ka gada nepatika, ir besi jārā Rīga Žurkas RFS, ja? RFS tika maudz pretī, ka viņiem besi Liepāja. Nu, tur mūsu mazie tādi kāriņi lokālē. Bet dīvainā kārtā, par ko es biju pilnīgi šokā, visvairāk uz dislaikus dabūja komanda no Rīgas. FK Meita. Es gan pieļauju, ka tas ir saistīts daļā ar klubu vadību, bet tam līdzīgi grūti pateikt. Bet anyway, ko es varētu teikt, šī komanda, kas dabūna šo te, viņa kaut ko dara pareizi. Jo, Kristian, ja besi jārā, tad kaut kas labs tur ir. Nocitēšu Arnis Ozoliņš, tavs kolēģis, un cik es atceros, viens no metas ultru biedriem raksta, es zinu, visi metu nievā, es zinu, visi metu nīst. Lai metu nievā, pie dirsas man. Tieši jā. Tā, Arni, precīzi. Malciet savu ceļu, dariet savu lietu. Vienkārši, tas bija rēcīgi, šī aptaujā bija rēcīgi, tur sākās tās tikti. Un, sap citu, es nevaru saprast, tukums dabūja, man liekas, no visām tām balsīm, cik tur viņas bija ap 100, es mūdu. Dabūja tikai vienu dislaiku, dabūja tukums. Līdz ar to man ir versija. Tukums ir nekādi. Nu, tāda vidēja aritmētiskais, nepatīk, nepatīk tāda, nu, who cares tukums, nu. Dadzis? What ir dadzis? Bez metas Latvijas futbolam dirsa. Un to absolūti piekrītu. Un to raksta Daugavpils, kas it kā katru gadu savā starpā cīnās ļoti, un te jāpiekrīt Kasparam, te var dirsties, smieties, jokot, patikt, nepatikt, vadība, spēlētāji vēl kaut kas, bet... Varbūt neteiktu, ka dirsa, bet būtu grūti ļoti. Ļoti grūti. Rara Baby raksta, kas tad bija? Top 3, 2003. Nu, mēs tik dziļi negājām tieši 2003. Gadu pētīt. Tāpēc, bet mums būs par jaunajiem futbolistiem arī. Tā kā mazliet uzgaidiet. Un tad nākošā ir galvenā nominācija. Tā, nākamā nominācija – gada Dairis Kasakevičs. Balvu pasniedz LFF treneru komisija vai komiteja. Padomē. Vēlreiz sākšu. Nominācija – gada Dainis Kasakevičs. Balvu pasniedz LFF treneru padome. Un uzvarētājs ir – Dainis Kazakevičs! Apsveicam! Pelnīti!
Pelnīt. Viennozīgi pelnīt. Opa! Jurgis ir gada Dainis. Nu jā, bet to jau pateica arī lielajā pasākumā, tā kā, Vladimirs raksta, Meta, kur mēs esam virslīgā, kur mēs būsim pagrabā. Starp citu, kur mēs tagad būsim, Kristiāne, otrajā līgā? Kas tas ir? Kaut kādā, nezinu. Podies? Nu, tā kā podies laikam, jā. Priekštelpa podies kaut kāds, nu. Kur mēs esam paģikā? Te, Kārli, tad... Kārli, ir uzdevums. Kādi konkurence? Be kāda? Beidziet. Vienkārši tā ir balva, gada dainis, saņem dainis, pasniedz dainis, viss kārtībā. Nu. Koridorā. Paskastītā. Mēs, kas mums bija? Gada dainis bija. Tagad mums būs arī laba. Gada teiciens. Tur mums šogad kaut kā konkurence nebija visai liela, ne? Nu, no bija, protams, bija Jurģi Kalna daudz frāzes. Jurģim bija ļoti daudz frāzes. O, Jurģis dziedāja. Bet Jurģim bija tik daudz frāzes, un Jurģis bija tik foršs tādā ziņā. Ja? Tad viņas atmiņā nepalika, jo viņas kā viena bija it kā jau folklorizējušas, atnāca nākamā un lika aizmirst iepriekšējo. Mm. Un tāpēc mēs šo gada frāzi no Latvijas futbola sabiedrības atdotu kādu cilvēkam, kura frāze šī te, pēc tam vēl daudz gāja dažādos šatos kā arguments, vienkārši mazāk dzert vajag, paliks svarīgs smadzenes, murgo kaut ko. Tas ir Dzirds Mihelsons, kurš atbildēja uz Guntera Indriksona tvītu par to, kurš ir pie vainas, kāpēc aizslēdza, tā kā neļāva spēlēt Hansa vidusskolas stadionā. Es šo frāzi izmantoju ļoti bieži pirmo mēnesi. Es arī. Arī tev to teicu, ka beidz murgot. Tā kā, Roland, bija mums arī ir pierakstīts. Tas bija viens no galvenajiem, laikam, konkurentiem par zīmi. Nu kā arī, nē, vēl bija tas, ka nedrīkst, priecāties par neizšķirtu arī bija versija. Tā kā. Dainis pats sev uztaisīja WhatsAppā pūlu un ar vienu. Labi. Šitas atgādi ir Valentīna kunga, šos Telegram grupas, tos tur aptaujas. Jā. Kā mums laikiem? Mēs ātriem uz priekšu, ka? Nu, ļoti labi. Tamazam arī bija daudz, jā. Daudz tamazam. Un pēdējais, kas man patīk, kad viņš teica, ka 90%. Tā, ko gribi? Zirga Bibi? Es atnākšu vēlāk. Tamazam bija daudz, un ka viņš teica, ka nākošu 90% paliks no komandas, un tagad mēs redzam Belakoviču prom, tas Ignacio vai Ignacio prom, visi prom. Bet, jā, tā ir Liepā. Labi, ejam tālāk, un šī, starp citu, ļoti laba šeit Kristiānam jāsaka paldies. Viņš izdomāja šo gada Jokers, un šeit bija ļoti negaidīts uzvarētājs. Varbūt pastāstīsi, kā mēs to noteicām. Jā. Pastāstīšu tā. Tas ir spēlētājs, kurš sezonas laikā visvairāk guvis vārtus ir nākot uz maini. Kā džokers, ko treners iemet uz spēles kāršu galda spēles gaitā, un kurš ir rezultīvs. Un apkopojas statistiku, es biju pārsteigts. Gada džokers šogad ir Denis Rakels. Ciparus arī Denis, jā, Denis 12 reizes nāca uz maiņu RFS sastāvā. Kopā nospēlē 276 minūtes un guva 6 vārtus nākot uz maiņu. Tā kā Denis Biets. Ir prom. Starp citu interesanti, kur viņš būs. Ir kādas baumas? Biruks nav. Neko neesmu dzirdējis. Apīnītis varbūt zinās, kur ir. Šito Dainim pasakat. Kārlis Rīga. Gada uzvara Latvijas futbolā. Dāvs Daugavietis un Lauris Lesbauskas iekļūst Saimā. Nu, par šito... Tās tikai, nu, laikam jūs secināt no Instagrama. Es redzēju, ka Instagramā tur kaut kas bija, jā, bet Kaspars raksta Jēkapilī. Nu,
Gan jau kā uz Audu aiziet. Šis, starp citu, reāls variants. Jā, Audu varētu būt. Un es domāju, ka... Viņš... Spēlētājs nav slikts, absolūti. Noderētu, jā, noderētu viņš. Ok, tad mums tālāk ir gada foto. Gada foto. Es izvirzīju vienu citu attēlu šim te konkursam gada foto. Bet Aivars teica, un Aivars teica, bija tāda bilda, kur iespējas pautiem iespēju vienam kaut kādam tur smuki. Bet jā, jā. Aivars teica, pagā, man ir kas labāks azotē. Un Aivars nominē fotoautors, rakstīts bija Rēzeknes domi, foto no Rēzeknes piepūšamās halles atklāšanas. What the fuck, vienkārši veči un dāmas, kas tas te ir? Te ir viss, te ir esence vienkārši, te ir vilks, te ir maskas, te ir vilks. Te ir divi. Nē, tu nepareizi saki, te ir maskas, te ir vilks ahujā. Tu redzēji, kā viņš stāv? Te ir vilks ahujā. What the fuck? Kā saka Mičels Suvasis, vienkārši, kas tas ir perfekti. Nu, lūk, es domāju, te... Tā bildi ģeniāli vienkārši. Es meklēju saprast, kas ir šis autors tieši, nu, fotogrāfs, ja? Bet nu, LFF bija ierakstījuši, ka tas ir vienkārši Rēzeknes domes foto, un Rēzeknes domes mājaslapā nebija rakstīts foto autors, bet nu, autori, respekt tev. Uz šito var ilgi lūrēt vienkārši. Kas klausies, tas vidējs no PPK ar kausu skaties. Es nevaru. Atbīvs. tas ir tik labi. Eilans pa vidu. Pareizi. Pagā, kāpēc Eilans? Nu, viņš jau kā mācītājs uzstājās. Ā, pareizi. LV Soccer fan, viņa dieva lūdz ar vilku, lai Latvija uzver nācija līgas pēdējo grupu. Bet visar pastāstiet, kā tur viss kārtībā rezinē ar hāli, jo iztās, ka ir totāli kārtībā, tur viss ir no viss notiek. Tur paradīze vienkārši. Ā, nē, viņam taču tur bija. Man ir jautājums, kāpēc vilkam nav maskas? Viņam taču tur problēmas, es atceries, kāds stāstīja, ka, nu, cenas uz to. Uz ko? Apkuri. Ridž bišķi. Ridž bišķi dziesma tā ir. Ai, labi. Ai. Nē, paldies par šo fotogrāfiju, tā tiešām ir. Mēs viņu iemetīs šodien ir sociālajos tīklos, ja kāds neredzēja vienkārši. Ja kāpēc mēs klausās šo visu ārprātu. Ejam tālāk. Ejam tālāk. Nominācija gada jaunais virslīgas spēlētājs. Īpaši uzsverš to, tas ir... spēlētāji, kuri vēl nav sasnieguši 20 gadu vecumu, jo Krollim ir 21 un viņš aplicis jau visiem. Krolli, pirmies prob, kāds tu jaunais spēlētājs? Tu esi liedzis iespēju priekam, Krolli, ja klausies. Tu esi liedzis iespēju priecāties jebkuram citam cilvēkam pēdējos 2 vai 3 gadus. Tu visu laiku esi labākais jaunais spēlētājs. Sapratām, dod iespēju kādam citam. Nu, pieaudz ātrāk, es nezinu ko, ja. Pagā, Kristēn, atceries, mēs ar tevi braucām mašīnā un runājām. Virslīgas mēneša labākais spēlētājs var būt legionārs. Jā. A kāpēc jaunais spēlētājs nevar būt legionārs? Nezinu, tāpēc, lai mēne nedabūtu visas balvas. Manuprāt, vispār būtu jāmaina virslīgā tā fiša tāda, kad... Nu, līdz 20 gadiem, tu esi jaunais, tad vai tiešām jaunais, nevis, jo visā pasaulē 21-gadīgi veči profesionāļi un spēlē pamatsastāvos Unitedā un tamlīdzīgās komandās, ja? Ko mēs mānam? Kāds jaunais, tad 19 gadu tu esi jauns, jā, forši, jaunais spēlētājs. Nevis tā, ka es saprotu ūdusveids izlase, blā, bet, nu, davai, samazinam. Plus vēl tiešām es domāju, ka varam atļaut notikā labāko. Var jāmaina, tad nevis labākais jaunais spēlētājs, bet tad liekam virslīgā labākais virslīgas jaunais spēlētājs ir Latvijas pasi. Nu tā. Nu tā arī laikam bija latviešu spēlētājs, tur pasi nebija, bet latviešu spēlētājs. Es vienkārši jautāju, kāpēc? Es nezinu, kaut kā tā.
Krolli, viss, krolli, viss cieņu, tā kā, viss super. Nē, nē, krolli, tu jau visiem apniki, skaidrs. Kaspars raksta, ka tas, kam 10 goli, ja neiedos, tad huiņa viss. Tas, laikam, Lizunovs iesita 10 goli, es nezinu. Bet viņš to tas pendels ir. Bet ne par to stāsts. Stāsts par to, ka PPK čats balsoja par šo, un PPK ar diezgan lielu, kas man bija pārsteigums īstenībā. Jo meitu heito, bet to mīlu. Nu. Bruno Melnis, 19, jā viņam? Nē, vai 18? 18 gadi, 18 gadi. Mēs balsojumā bijām iemetuši jau Kasparu piemēram to Daugavpils Lizunovu, 18 gadīgo sliedi, RFS, kas spēlēja Tukumā. 30 spēles nospēlēja Tukumā. Jā, Facebooku, 17-18 gadīgo tagad Melni un Puzrievski no Metas, kuram 19. Šos mēs bijām nominējuši spēlētājus un jā, sabalsoja par Melni. Mm. Mm. Tā kā nes vai kāds jau no lielajiem klubiem skatās uz Melni un cik meta grib par Melni? Interesanti būtu zināt. Kādus nezinu. Nu, normāli grib, nu. Tā, šeit komentāri. Tā kā apsvēsam Melni, jā. Melni, tu mūsu skatījumā komunas esi labākais šo sezonu jaunais spēlētājs. Bet minēju šo faktu, ko teica Edmunds. Viņš pieminēja, ka nu, ir labākais ja perspektīvākais. Šīnī gadījumā labākais iepriekšējā sezonā. Kristiāna paliek siltāk? Bišķīt, jā. Ir okei. Okay. Kādam ir info, kas notiek ar Jūrmalas Spartaku? Viņiem ir vakars uz ezera vai tomēr izvilks? Vakars uz ezera, es teiktu. Viņiem ir vakars uz ezera, bet viņiem ir laiva. Rēzeknes piepūšamā hala tiek apsildīta ar Arkādijas mājas pečku. Arī var. Ar Arkādijas mīlestību. A Stāpenko bija tīri labs. Starp citu, viņš Spartakā bija. Vecīt! Reizes hala tiek sildīt ar saskaņas pirms vēlēšanu bukletiem. Drausums. Tu domā, tik daudz bija viņa? Nu, bet viņa saimā neiekļūt kā. Nu, palika pāri bukleti, davai uzreizekni hali kurināt. Nu. Tā, un tagad mums tālāk ies. Mums paliek tikai trīs nominācijas. Un trešā no beigām. Un sākas mums tās alternatīvās. Pagad, piedod, es atbildēšu Kārļa komentāru. Kārlis Rīga raksta, Spartakam ir piepūšamā laiva vai koka. Kādēļ to tas ir svarīgi? Tu domāji, ja būtu koka, tu uzlikt vāku virsu un aizdeglot? Tā kā? Labi. Tā. Nominācija. Otrs virsli. Nē. Jā. Nu, labi. Otrs virslīgas gada futbolis, tāpēc otrs labākais, jo mēs uzskatām, ka jāizceļ ir otrs labākais, ja? Jo pirmos labākais visu laiku visur tiek izcēlts apnicis, ja? Krolli apnicis tu mums esi. Un mēs atzīmēsim otru labāko, kurš mūsuprāt, kurš jūsuprāt ir otrs labākais virslīgas spēlētājs? Jā, tas par to nebalsojam un neviens, tas bija mums. Tāpēc, ja krollis neeksistētu, kurš dabūtu šo balvu? Droši rakstiet. Un mums tāpat būs arī ar otro Latvijas futbolistu. Ondo raksta. Mena. Ondo. Mena. Nu šeit ļoti ātri. Alis Jaunzemes maestro. Maestro. Šeit ļoti ātri mums pievienojās un tāpēc nav ko vilkt. Mēs uzskatām, ka arī federācijas tajā pasākumā. Milo Mena. Ļoti žēl bija Menas, jo Krollis savāca visu. Mena bija pie pussargiem, bija neuzvarēja, man liekas, arī pie pussargiem, jo Kota uzvarēja, bija pie uzbrucējiem, neuzvarēja, bija pie labākā spēlētāja, neuzvarēja. Manuprāt, viens no visu laiku labākajiem vispār legionāriem virslīgā, Kamilo Mena. Apsēsam Kamilo, kurš pašlaik bauda atpūtu kaut kādā džipā kaut kur ārzemēs. Ticamāk Kolumbijā. A, tu, tev ir pieredze, jā, ar iesnām? Tu man reāli, kas degūs. Tas esi bohēma, tu taču zini, tu esi visu izošņājis, jā, kas ir Rīgā. Nu, es domāju. Nē, nē, es esmu parakstis kops. Parakstis kops. Tā, pagāk, te raksta Simjonovs. Kāds Simjonovs? Simjonovs? Virslīgā Simjonovs? Bija Simjonovs Supernovā, bet viņš bija latvietis. Supernovā. Kāda atšķirība, jā. Aurelio, no, jā. Aurelio.
ar vēl jau labs Lipušeks. Nebija šogad tik labs. Pirmā, Eku ierakstīja, patreiz, Kaspars, mēne bija labs, Eurokals uz tālu tika, jā, pie gada fēla mums bija ierakstīts Valmieris Eurokals. Jā, bija variants Valmiera Eurokals. Paskatīsimies, vai viņam izdosies trešā. Tā jau būs trešā. Viņam valdi trešā sezona. Viņš pirmajā tur kaut ko, jā. Mirons bija. Benam potenciāls lielāks kā Krolim. Jā, bet Krolim lielāka pēda. Haha, es ceru. Idiots. Labi, ejam pirmspēdējā mūsu balva un otrs Latvijas labākais gada futbolists. Un šeit arī varat savu variantus. Pirmais... Jūsuprāt, Gutkovskis, jā. Mēs arī tā kā piekrītam, ka viņš ir labākais. Jā, iedomājies, ka mēs... Kristiāna, iedomājies, ka mēs nepiekrītam un ieliekam viņu pie mums kā otro labāko. Palaužam sistēmu. Šito vajadzēja, bet nu labi. Jūs, prāt, kurš bija otrs labākais Latvijas futbolists? Ja mēs zinām, kad kā labākais tika atzīts... Ikaunieks. Ikaunieks. Jagodīnskis. Mm. Jagodīnskis. Alvis Jaunzēvs raksta komentāros. Es tev godīju, Jagodīnskis. Es tagad pateikšu, ka es neatceros, ko mēs izvēlējāmies. Tu atceries? Cik Jagodīnskis. Pagaid, cik Jagodīnskim profili ir, bļāviens? Zjuga. Zjūzins. Matriks Bērziņš raksta, vai dzirdēt, ka Latvijas sportā mainīs naudas salda? Jā, šito es skatījos. Nu, varbūt nolasa līdz beigām, jo cilvēks mums klausās. Vai dzirdējāt, ka Latvijas sportā... Matriks jautā, vai dzirdējāt, ka Latvijas sportā mainīs naudas sadales veidu no valsts kases, lai nebūtu tā, ka Latvijas kapitāla sabiedrības sadaļa naudu atsevišķiem klubiem un čomiem. Jums ir kādi komentāri par to? Tev ir komentāri par nu, to? Jā. Nu jā, vairs man nav mērķis iebrīd kādu savu čomu Latvijas valsts meža valdē. Nu, Klausies, es redzēju to sižetu, tur kaut, es neatceros gadu, kad no valsts mežiem pa pusi ļēmam bija VF-am un Ventspilī, basketbola Ventspilī, kad Jaunups un Lembergs bija koalīcijā. Interesanti sagadīšanās, vai ne? Kā nejauši gadās tā, nu kā? Nē, es uzskatu, ka valsts nevar dotēt profesionālus klubus. Valsti jādomā par jauniešu sportu un visu. Protams, es arī piekrītu, tā tam būtu ideālā valsts, ideālā sabiedrībā tā būtu jābūt, bet Latvijai tā ir iegājies, ka jā, kaut kāds finansējums, lai viņš iet no valsts, jo ar sponsoru piesaisti grūtāk. Bet vienkārši kaut kādus kritērijus izdomāt, vai tie konkursi, ko raksta. Labi, konkursi arī vienmēr var apiet konkursu, bet nu lai raksta līdzīgi kā kultūra kapitāla fonds, ka tu raksta projektu, tāpēc man to naudiņu vaigu un cerams nedos, tāpēc, ka tu man esi šoms un tā. Nu, valsts nauda. Es nezinu, es neesmu baigi tajās spēcīgs un... Es neesmu spēcīgs, man vienkārši liekas, ka nav pareizi, ka profesionāls klubus atbalsta nodokļu maksā. Nav pareizi, bet atveramies sarunu. Lietuvā tas notiek un visi laimīgi. Par to runu, ko Pauļis stāstīja, ka Lietuvā bez šādas dotēšanas no valsts un pašvaldību puses vispār profesionāls sports nav iedomājums. Tas ir Žalgiris Kauļis. Jā, Andris Kobikovs jautā, vai nākamajā sezonā būs futbols vispirms? Skatīsimies, domāsim, sapratīsim, Aivars patiesībā vēl montēja šo sezonu, tā kā ņemās, darbojas, kad raks, un skatīsimies, vai tas būs šādā formātā, nezinām, varbūt tas būs vlogu veidā, bet nu noteikti mēs jums parādīsim. Vai FKPPK būs spēlētājs ar virslīgas pieredzi, ne tikai ar virslīgas, mums būs arī jauns spēlētājs, kurš arī paspēlējis izlasē dažas spēles, bet tomēr. Tāpēc mēs ejam uz priekšu. Jā, mēs aizrunājamies. Otrs Latvijas labākais futbolists. Tur bija Jagada un vēl kaut kas, jā. Bet mēs, ko mēs izvēlējamies? Tomēr! Raimond Teidirs, nē. Kļūda. Bet ir nopietni, jā, Raimonds Krolis. Viņš bija īsts līderis Latvijā, izcīnīja čempionu titulu, rezultatīvs līderis laukumā.
jaunas perspektīvas. Jā, tas ir Raimonds Kauls mūsu vērtējumam. Raimond, mēs tev šodien šito iedevām tikai tāpēc, ka tev bija jābūt tur visur jaunais, virslīga uzbrucējs, un mēs nolēmām tā. Bet vēl veiksmi cerams, ka mēs tevi neredzēsim vairs virslīgā, bet skatīsimies televīzijā un izlases sastāvā Daugavas stadionā. Nākamgad būs futbols pēc tam. Nu, varētu tā būt, jā. Nu, un pēdējais, laikam, mēs skatījies stundu 10 ideāli vienkārši. Stunda ideāli, līdz stundai 20, bet pasi, cik mums skatās? Cik? 270. 278, vau. Paldies jums, ielieciet laiku obligāti, un pa pāris kausiem kom ir merč un Patreon ar piekļuvi PPK čatam. Un mēs jau ceturtdien rakstam nākamo lielo interviju. Jā, ar vienu viesi. Kas nevisai zināms, bet kurš novembrī, decembrī sevi ļoti labi pierādīja. Tā kā varat minēt arī tagad. Patreon.com par futbolu, pa pāris kausiem.com un laiku obligāti. Un jūs 50% skatāties, neabonējot mūs, tāpēc abonējiet arī kanālu. Jā, mums palika mums... 5000 gribas 5000 abonēmēt. Mums tagad abonēmēt ir 4000 kaut kādi 700, ja? 900 gandrīz. Ok, lūdzu, uzmet uz subscribe, lai mēs domājam 5 štukas. Tas jā, būtu. Un mēs beigsim. Nu, tādā ziņā. Tādā ziņā, jā. Kas vēl? Pavisam drīz atsāksies, jau atsākās virslīgā mazājas tirdziņš, kas ir burvīgi baumas, baumiņas. Un man ļoti patika, ka Kārlis Rīga ierakstīja šo tekstu. Gada razborkas, 100%, tas ir PPK čats prime time. O, jā, vīri un sievas no čata, es jūs vienkārši mīlu, jo reizē tur tāda čarduhieta vaļā, bet tas ir tik forši, jo mēs visi daigām par to lietu. Veiksim zirga bibis Žīga šodien briest. Nā, tas par to sapratu. Kristian, mēs kuru gadu pēc kārtas? Tas ir trešais gads, jā? Trešais gads, jā. Un mēs pa lielam galvenā... Paliekam mūsu... vecāki. Jā, mūsu trešā gada balva, jā? Pirmā bija strīmā, otrā mēs bija... Mēs sēdējām šajā dīvārā divi. Pagājušajā gadā bija pie Grijāna studijā. Un tagad atkal es sēdu šeit, un tu sēdi tur. Šogad mums nav laika, jā, un mēs tā... Bet nākošgad apsolam tādu riktīgu būs balvu taisīt. Un tad laikam viena no galvenajām mūsu nominācijām, jo mēs to visu gadu daram, saucam un mums ļoti interesanti, kas patīk cilvēkiem. Un mūsu galvenā nominācija ir gada viesis. Un gada viesis, par gada viesi balso, jā, PPK, Patreoni, PPK čata dalībnieki. Divas dienas bija cilvēkiem balsot. Es, ja godīgi beigu balsojumu neredzēju, redzēju... Es to ir palūrēšu beigu balsojumu. Palūrē, lūdzu. Un ar lielu, manuprāt, jābūt lielam pārākumam. Es balsoju par Andreju Rubīnu, jo tas bija arī, tiešām arī saruna laba bija, un arī ar visiem notikumiem, kas notika, tas laikam pēc pāris burtiski mēnešiem viss notika. Bet uzvarētājs šogad... Pagaidi. Izskriesim sauri, varbūt vispār, kas mums ir bijusi šogad viesos. Davai. Mēs gadu sākām ar interviju tēnīcā ar Daini Kazakēviču. Tēju dzērām. Jā, sekoja Kaspars Dobra futbolists. Tad mums bija viesos Staņislavs Olijars, kurš bija fiziskās sagatavības treneris. Armāns Puča žurnālists, futbolists Mārcis Oš, Andrejs Rubins, Andrejs Siliņš, Werners Akīmovs, Tukuma prezidents, Kareļins un Žigājos, tie bijām mēs, mūsu intervējas Siliņš, Renārs Rode, Edijs Daņīlovs, Gunters Indriksons, Oļegs Latiševs, Emils Latkovskis, Rihards Bukars, hokejists, Oskars Sies no komandu LV, Edijs Šmits, Jānis Engelis, Pauļus Jakelis, Kristaps Dišlers, Tukuma treneris, Māris Pēlāns, Jelgavas Šeps, Dvinskis ar pravnieku no hokeja dzimtas, Jurģis Kalns, Rihards Matrevits un Jānis Ikalnieks, Žiga. Labs gads. Nu, tiešām labs gads tā kā. Un jūs balsojāt. Un rezultāti ir tādi, ka kas tā būtu domājis?
Kā otra mīļākā jūsu saruna bija saruna ar Andrei Rubinu. Kurai diemžēl nebūs otrās daļas, kā mēs esam plānojuši. Bet pirmo vietu paņēma pieredze, harizma un patika runāt. Dāmas un kungi, gada viesis Armands Puče. Paldies Armandam, ka vispār piekrita ar mums parunāt. Mēs jau sabijušies reāli ar Puču. Jā, bet nu, jā, viņam ir savs viedoklis, viņš proti izklāstīt savu domu tiešām. Un to, ko viņš dara tagad, kas tā ir TV24, pareizi, tas kārtības rullis, vai kā saucās? Puča darās, bet ar Puča reāli, mēs atceros, ka mēs Žigaru Puču bijām, mēs bijām bišķi samīzušies. Pat arī uzrunāt viņu vispār par to, viņš nāktu šeit, kas tad mēs tur tā, viņš ir Puče, tāds briesmīgs, baisīgais Puče. Un mēs tad, Jurijs, lai jūs varat sveiki, mēs te tāds projektiņš esam, vai jūs atnāktu? Es tikai jūs zinu, jā, mēs atnākšu loģiski. Pats kā... atgādināja, Kristiāna, tagad, kad bijām uz grābekli, uz to humoru, un kad es gribēju ar Jarānu, Kristiāns pazīst Jānu Jarānu, es saku, Kristiānu vajag bildi. Un tad Jānis Jarāns saka, es skatos PPK, es vienkārši uz... Ko? Jānis Jarāns skatās PPK? Nu, okay, labi. Tā kā Jāni, ja tu šo skaties, Jāni Jārāni, čau. Jā, Jānim Jārānim sveiciens. Nu tā, sāksim šo gadu, 23. ar mūsu 22. Gada balvām brīžiem, nu kā brīžiem, visur gandrīz vai nenopietnām. Nē, bija nopietnas dadzis un vispārējais. Bija arī nopietnas, jā. Jā, tā kā liels paldies visiem, kas skatījās, bet mēs solījām. Paldies Betsafam! Baltijas Lauva Salam, ar kuru jau atkal ceturtdien mēs tiekamies, un visiem pārējiem atbalstītājiem, katram Patreoniem. Klausies, Kristiāna, mums jāizvēlās. Aivar, pirmkārt uzraksti, ko mēs varam. Daugavietas jau bija, jā, tur jautāja, Daugavieta pameklēt, vēl ar Go 3 kamerām drausmīgi, bet Daugavietas bija jau. Gada apsargs, Vadims Ļašenko, gada saruna, tas laikam par to 50 tūkstošiem, jā, Kristiāna? Jā, laikam. Gada bārmenis, nē, paga, gada apsargs, tas ne Ļašenko, gada bārmenis Ļašenko, un gada mīļāk, man patīk gada mīļākais par Mārci Ošu. Mārcis atkal apvainosies, droši. Nu, iedodiet manam draugam balvu, kādam draugam? Apsargam. Nu, Ginta tā mīļiem apsargam. Lai gan Ginta patiesībā uz nākamo gadu ar apsargiem būtu vairākas nominācijas, jo tu neesi vienīgais. Ja? Arī Daugavpils Džekiem ir ko teikt par apsardzi. Ja? Un, tā kā... Es pateicu Go 3, nevis GoPro. GoPro. Nu, davai, ko izvēlamies, Kristiāna? Par ko? Par tiem nominācijām. Gada apsargs, gada saruna, gada bārmenis un gada mīļākais Ošs. Negribas baigt zeltenajā iekāpt, tā kā. Tad ne Ošs, jā? Ne Ošs pa mutu arī var dabūt, man liekas. Jā, viņš mošinīs. No viņa tiešām pat dirs var dabūt. Tā, plus vēl viņš pie Pļaviņa trenējās. Pļaviņš mūs zina. Pateiks, kur mēs dzīvojam, kurš mums hanā ir. Nē, Ošs nevar dot. Ļašenko neko neizdarīs. Gada bārmenis izvēlē. Aiziet labi, lai iet. Kurš uzrakstīja par gada bārmeni, lūdzu, piesakaties. Un Aivars, nezinu, ko Aivars sarunās kaut ko. PPK veikals uz pakomātiem nesūta. Sūta uz pakomātiem. Sūta, man liekas. Tur tā ir Aivara industrija. Aivars mēģina saprast, kā tas darbojas viss. Labi, draugi. Paldies par šo vakaru. Salieciet laiku, Kristiāna. Paldies tev. Paldies, Jurī, tev. Es iešu mazgāt grīdas. Pie man rītā nāk televīzija, pie manis, ko es taisīju kaut kādu ārprātu. Kāpēc es piekritu? Jātīra māja. Fuck. Redzat, kāda zvaigzne ar jums runā. Viņa mēs nāk gatavot mājās. Aha, māja te jātīra. Davai, paldies, ka bijāt ar mums, apsveicu visus. Visiem ir iespēja tikt pie elektroniska digitāla apsveikuma, es tā saprotu. Jā, mēs šīs kartītes, kas bija šeit, tā kā mēs nosūtīsim mūsu apbalvotajiem cilvēkiem vai kā uz viņu sociālajiem tīkliem, un ja viņi vēlēsies, viņi paši tos varēs ievietot savos sociālo tīklu feedos.
Jā, un paldies visiem, kas balsoja par jauno spēlētāju, par ko viņi vēl par nepatīkamāko komandu. Paldies mūsu Patreoniem. Tā kā tiekās jau nākošu otrdien, mums interesants viesis, varbūt uzvārds nav tas skaļākais, bet ar viņu ir par ko parunāt. Aivar, bļā, grafikas jātaisa būs. Aivar, būs, kas, tā, kto no kavo učilsa, kā saka. Davai, tiekās nākošu otrdien, čau. Un es ticu, ka Liepājai izdosies. Ah, labi.